2018. Gada martā mēs iegādājāmies vienam no vadošajiem darbiniekiem BMW X5 markas automašīnu par kopēju summu ar PVN 60 400 eiro apmērā. Automašīna iepriekš decembrī tika speciāli pasūtīta, kur bija piekomplektēta krāsa, ekstras dažādas un tā tālāk, un kopējā summa sastādīja 60 400 eiro. Šodien mēs saņēmām no valsts ieņēmuma dienesta vēstuli, kad sakarā ar to, ka šie automašīnai ir autotirgotājs piešķīris atlaidi, mēs esam, šī automašīna tiek traktēta kā automašīna, kurai ir piemērojams reprezentācijas nodoklis, un ka mēs esam valstī parādā šos nodokļus viss. Šādu vēstuli mēs šodien saņēmām. Bet jūs taču pirkāt šo automašīnu ar pārskaitījumu. Tajā jums taču ir uzrādīta summa. Jā, mēs arī izmantojam leasing kompānijas pakalpojumus, kur viss ir, kā es arī jums esmu iedevis šos dokumentus, kur ir redzama precīza automašīnas summa, pavadzīmē. Precīzi ir, ka šī ir tā automašīna, šī automašīnai tikko arī beidzās līzings. Un jā, tiek šobrīd valsts ieņēmuma dienests uzskata, ka pirkuma vērtība ir cita. Bet mums nav zem galda iedota kaut kādu naudiņu vai vēl kaut kādā formātā. Mums ir tikai un vienīgi ar bankas pārskaitījumu veidā samaksa par šo automašīnu, tai skaitā pie tam vēl ir leasing starpniecība. Tātad, principā, jūs esat maksājuši leasing kompānijai, jūs esat veikuši darījumu bezskaitas naudā veidā, un ieņēmuma dienas saka, ka tā cena, ko jūs esat maksājuši leasing kompānijai, nav patiesā auto vērtība. Jums ir jāmaksā nodoklis no kādas citas vērtības cenas. Kas ir šī cita cena? Cita cena ir it kā šī cena, kas ir iedomātā cena, kur uzliek virsu uzcenojumu šī kompānija, kas mums konkrētajā gadījumā Inchamp BMW auto, kas mums to mašīnu pārdeva BMW. Un automašīna ir iegādāta jauna, un es varu uzreiz pateikt, ka tieši tā iemesla pēc mēs šo mašīnu nemaz nebūtu iegādājušies virs cenas, kas būtu mums reprezentācijas auto. Tātad jums ir noteikts laiks līdz 15. aprīli. Ko jūs darīsiet šajā laikā? Mēs kategoriski nevaram piekrist valsts ieņēmuma dienesta vienkāršajiem apgalvojumiem, ka mums ir reprezentācijas auto, jo mēs viņu tādu neesam nevienā brīdī ne pirkuši, ne pasūtījuši, ne iegādājušies. Mums nav tā, kā viņa min vēstulē, akcijas auto, jo mēs šo automašīnu nepirkām no salona, tai pašā decembrī, kad mēs viņu pasūtījām, un mēs viņu pasūtījām decembrī un saņēmām marta beigās. Līdz ar to mēs nekam nepiekrīt nevienam valsts ieņēmuma dienesta argumentam, jo tad būtībā jebkurš darījums, kas tiek slēgts starp diviem komersantiem, var tikt apstrīdēts pat nesaprotamu iemeslu pēc, jo arī mēs kā liels automašīnu pircējs no Sijā Skānija Latvija vai Sijā Volvo Latvija, tie varam tikt uzskatīts, ka mēs krāpjamies, jo viņi mums iedod piemēro, ka jebkāda atlaide. Tas ir absurdā pats pa sevi, un es esmu pārliecināts šodien, ka tā nav vēršanās konkrēti pret mūsu uzņēmumu, ka tā ir vēršanās pret visu uzņēmējdarbības vidi šobrīd, ja, kur valsts ieņēmuma dienas, es pat nevaru izdomāt, kurš spētu šādu murgu izdomāt, bet vēršās un noteikti, ka šādas vēstules ir saņēmuši ļoti daudzi komersanti šobrīd Latvijā. Valsts ieņēmuma dienesta vēstulē ir arī minēts, ja jūs neko nedarīsiet, tad viņiem ir tiesības jūs izslēgt no pieņemtās vērtības nodokļa maksātāja reģistra. Par ko? Pats par sevi ir absurds un arī šeit nav atsaucis uz pantiem un tā tālāk. Mēs īsti nesaprotam, ko mēs būtu pārkāpuši. Jo mēs esam godprātīgi maksājuši visas nodokļus iedzīvotāju ienākumu. Mēs esam maksājuši tā skaitā
par šo konkrēto mašīnu arī un virkni vēl mašīnām dienesta auto nodoklis un tā tālāk. Un mums nav saprotams šis traktējums, mēs īsti nesaprotam, ko mēs esam slikti nodarījuši, un mēs nesaprotam, kā var par kāda personīga cilvēka interpretācija un tā tālāk mums principā draud iespēja, kad mēs ar 15. Patiesībā 16. aprīli būsim spiest atbrīvot 238 darbinieks no darba. Investīcijas, kas tuvojās 40 miljoniem eiro, būs jālaiž ūtrupē. Un tā tālāk, jo mēs bez PVN maksātāju numuru nevaram pastāvēt, nevaram eksistēt. Un mēs nesaprotam, ko mēs... Es kā uzņēmējs nesaprotu, ko es izdarīju nepareizi. Jo diviem cilvēkiem cena ir tā, ko divi cilvēki vienojās. Tas nav svarīgi, vai tās ir divas juridiskas vai divas fiziskas personas. Un šī gadījumā mums nav noreitina bezskaidrā naudā, ka mums varētu, skaidrā naudā, ka mums varētu traktēt šo kaut kādā savādākā formātā vai kaut kā citādi, nekā tas ir uz papīra, tieši tā kā tas ir, jo mēs neesam. Un arī šo summu mums arī apliecina balta, kas ir mūsu apdrošinājis precīzi par šādu automašīnas cenu. 60 400 eiro. Tai pašā martā šobrīd šī prēmija ir, gads ir noslēdzies un tā tālāk. Ir noslēgts jauns līgums ar citu. Es nekomentēšu ar kādu apdrošināšu kompāniju, bet tas tikai apliecina manis sacīto, ka šī iegādes vērtība ir precīzi šie 60 400 eiro, ieskaitot PVN tas vērtības nodokli. Vai pārsūdzējies, jo šo atsūtīto dokumentu vēl sieņēma dienesta ģenerāldirektorei? Mēs šobrīd pat nesaprotam, kāds ir formāts un status šim dokumentam, jo tur nav saprotams, kas tas ir administratīvais akts, vai kas šī ir vēstule, ka ja jūs to neizdarīsiet, tad būs seks. Mēs tikai nesaprotam, uz kādiem likuma pantiem un pamatiem ir balstīti šie vēstuļi, ja šis ir administrējis. Mēs viņu pārsūdzēsim viennozīmīgi, ka mēs viņu rakstīsim atbildi šai vēstulē, es teikšu tā. Bet katrā ziņā mūs uztrauc tas, ka tas var radīt mūsu uzņēmumu negatīvas seks.